var arī pātrināties tie notikumi. Un tas caur Ješuā Mašiehu mums jāsaprot atziņu. Ir iespējams. Tas, kas tagad notiek, visi tehnika, cik ātrā laikā viss tas, kad Izraels atgūst savu valsti, viss ļoti strauji notiek, viss ļoti ātri, viss notikumi un tehnoloģijas tik ātri tādā vienā gadu simtenī, nekad iepriekš tā nebija, ja tā paskatāmies. Diezgan gari vilkās tā tehnoloģijas pagāja, varētu teikt, gandrīz tiešām, cik 1000, 2000, 3000 gadi, kad vai pat vairāk, nekas tāds īpaši tāds nenotika tāds. Un tad pēkšņi 1800. Gads, tur kuģis jau kaut kādu jau motoru ar oglēm jau darbinā, notiek pātrināšanās visiem notikumiem. Līdz ar to mēs arī varam saprast, arī kaut kāds laiks tiek nu, saīsinājis kaut kādas lietas, var paveikt vairāk nekā skatoties varbūt tās caur tolu, kā viņiem tas gāja. Un tāpēc arī nevajag it kā atkal palikt tādā stāvoklī, kad nu, nekas jau daudz neizmainīsies. Bet jāizprot arī, ka var arī ar tā Ješuā palīdzību, tas jau var norisināties daudzreiz savādākā ātrumā. Un ja viņam tas ir nepieciešams, nu, viņam tas arī viņš to arī panāks, izpildīs. Vienīgais tas, ka mums varbūt tas nepatīkamā kaut kas varētu būt. Nu, jāpieliekās, jāpasvīst vai kā jāsaka. Par Dievu vārdiem arī, jā. Nu, no Samuela grāmatas nedaudz arī 17. Tā. Pieminam Dievus, pieminam viņas vārdus. Bet tas, ka nu, Johanans rakstīja un vārds kļuva miesa un mājoja ar mums. Pulnē blagadaķi īstini, nu, tāda svētības pilnība, patiesība. Imi viģeļi slavu jevo, slavu kak īģināra, rodnavo ot atcā. Protams, atkal, nu, bieži vien rodās tas jautājums. Dievs, Jēzus, nu, Ješuā ir Dievs. Tad, nu, mēs te bijām arī iegājuši pestīšanas armijā, un tad arī tad tā, nu, nu, tā, it kā nekas nav nepareizs. Elohim, ja? Nu, mēs saprotam, man uzreiz ausī ir uzreiz momentāli, bet jūs esat kā dievi arī uzreiz, nu tas bet, ja jūs pildat tā kunga tāds, nu kā tad soģi esat, kā jūs spriežat to tiesu sevī visu spriežat pēc tās tiesas, tā arī redzam, kad tomēr izvēlējās tos vīrus un tos vecākos, kuriem ir tā spriešana, kuri ir tie Elohim, veidojās tie Elohim, kas zin dievu vārdu. Un bieži vien arī, jā, nu, pateikt, nē, viņš nav dievs, viņš, vai viņš ir dievs, Ješuā, jā, un tad, bet tur netaudz vajag tādu izprast, kad, nu, mēs viņu pielūdzam, jā, tad, nu, tā, nu, varētu sākt tur kaut kāds nianses, un teikt, nu, pagaidu, nu, cik tad ir te tie dievi, un, jāsaka tā, nu, bija arī šī Šaula nu, lūkšana, kad šī atziņa, nepieciešama atziņa. Lai mēs nevaram tā vienkārši nu, pateikt tam, kuram nav tā atziņa. Viņš ir Elohim, un viņš uzreiz saka, nu tad es viņu pielūkšu. Bet es varu pateikt arī, bet tu arī var kļūt par Elohim. Viņš tad pagaida, nu tad jau kā. Nu, sāc spriest to tiesu sevī, kļūsti tāds, ka atbildīgs par to sevi, tad arī, rekur, nu, tu arī spriedīsi visas pārējās lietas, varēs izspriest, kas tev apkārt, ja tu ar to Dievu vārdu prizmi, tu kļūsti, ka šis Elohim, tu arī, nu, par citiem varbūt tās spriest, ja,
Nu, nevajadzētu uzreiz sākt to publiski, jā. Bet, nu, tas kungs jau ieceļ viņus, arī šeit ieceļ tos, tos Elohim, kur mācīja, kur izskaidro Dievu vārdu. Nu, tā kā tādā nedaudz tā arī viss tas kopā, man vienkārši nu, šī grāmata bišķiņ tā, ka, nu, jāsaka tā, gāja cauri un es lasīju 16. 17. Bet te tik maz to gabaliņu tu var palasīt, ja es vēl paņemšu kaut ko plakus, kas bija, nu, tad mēs, tad es, man liekas, nu, tik bagāti viss tas, kad kopā Dievs tā atvēr, nu, protams, tas vārds, jā, Dievs, jā, jā, nu, kā bija latgaliešiem, ir vēl dīvs, nu, tā kā, tā, tas ir tanī tautā, tā viņi izsaka to vārdu, protams, jā, arī mēs teiksim Elohim, Eli, varbūt tās, nu, jā, nu, radīsies kādam jautājums, viņš pajautās, nu, tad es viņam paskaidrošu. Nav ne, man varbūt tā šķiet nav ne nepareiz arī, ja kāds tā izsakās, nu, ka latviski to pasaka, bet, protams, ko tas latviets padomā un ko tas ebrejs padomā ar to vārdu, latviets uzreiz padomā, nu, kad tas ir tas dievs, nu, kas vai tas klausītājs, ā, nu, es domāju par to dievu, kas man ir, nu, bet, ja mēs, protams, prasakam, Elo, Eli, jā, Elohai, mans dievs, viņš uzreiz pagāja, ā, tev ir Elohai, man ir Dievs, ā, pagāja, tev ir tas pats, kas man, vai, nu, un tad rodās, varbūt tas jautājums, jā, mums it kā nav problēmas, ka mēs sakam Dievs, jā, mēs saprotam, pa kādu Dieviet runa, bet, kad, nu, ar citiem, tad viņš saka Dieviņš, un tur varbūt tās rodās kaut kādas, jā, ir brāls arī, jā, Aivars, kas arī to tā pieskata, un, tā kā, nu, kauties par to mēs nekaujamies savā starpā, es domāju, nevajadzētu, bet nu, mēs visi mācamies, visi ejam, tas kungs arī mūs māc un veido. Tas bija tas viss tāds, kas šī tors stundē arī tāds man tā izgājis ir par šito nedēļu. Tā, jo katru gadu mēs ejam caurtam un katru gadu, es domāju, katram vienam ir kaut kas piebilstams un sakāms par visu to. Nu jā, ja redz, šitos pašus, kā ebreja arī šo Elohim nevisi izrunā. Un, teiksim, es tur kā klausīju šito Laitmanu, viņš saka Elohim, kā būs. Nu jā, arī varētu sākt piesākt viņu, kad viņš. Bet, kas tev kādu reiz runāju. Seferad Aškenās uzreiz atsevišķi savā. Skype, man viņš pazūdis ir tas Skype pazūdis. Bet toreiz es viņam, nu, šo tevreiz ne šmādi, es viņam norunāju, ja. Un šis teicu, nu, to hāpe daudz ciet izrunā. Mm. Elohim, Elohim, vai nevis hābe, Elohim, bet Elohim, mīkstāk to. Nu, mēs jau to tā pieraduši esam, ja, bet viņš uzreiz to piefiksēja un arī tad pateica. Toreiz pa to grāmatu, nu, šo teku mēs ar to brošūru, kur Agra kopā izlaida to Iešo vai Jēzus, jā. Nu, arī viņam tur krievu valodā. Ā, tieši tāpēc viņš man atrakstīja vienīgais, kad tur Agurs bija dalījis tur tās grāmatas Izrēlā. Un tādā viņas tur runā. Bet tos ir Agurs, tā ir ivritā jāpārtulko, bet tur jau tā lieta, kad viņa ivritā tulkos, tur jau pazūda. Tu tulko uz ivrit un pazūda tā jēga, kas tev brošūrai pateik. Jo ja šo ir šo, nu kā tu tulkos, kā tu ivritā pateiksi Jēzus, jā. Nu, tas ir pazūda nozīme. Nu tā. Jā, tad ir atkal iznāk tāds, ka jārakst grieķu valodā, tur iekšā ar paskaidrojumu, ka tas ir grieķu valodā, nu, bet... Redz, tāpēc es saku, ja tu teiksi ebrejiem, tad ebrejs arī sapratīs Iešo,
ir iešo, bet viņam nekad nebūs. Jā, bet ja viņam teiks Isus vai Jēzus, viņš teiks, nu tad tas ir cits jau kaut kas, jā, tas nav tas, tas ir cits Dievs, jā, protams. Jā, tieši tā, pat tās kā vārnīcā tu skaties, vārnīcā skaties, kristietis ir nocrim un mesiāniskais mešīgīm. Tas ir... Saka, jā, tas ir pirmais tā par to iebrīt man tas pārsteigums bija kadreiz, ka es ka sāku mācīties no tos tulkojums. Jom Rišon. Burtiski tas nozīmē pirmā diena. Jā. Tulkojums vārnīcā vaskresieņi. Saprot, papildīgi. Nē, pavisam cits uzreiz nozīmes. Pavisam uzreiz pagāju, kā? Visi vaskries, vaskries, kāpēc tā, tā nosauca krievi, vaskries. Nu, ka viņi saka, Kristos vaskries. Un radās tā vaskrisiņie. Un šī ir tā... Jomrīz šon pizdus, nu... Tā lieta, kas saka, kā jau es teicu par to. Ar ko radās dažādas... Jo projām šī valodu sajaukšana mums ir... Jā, bābeli šis bābeli. Jā, bābeli. Jo projām tāds sajaukšanās. Nu jā, skūpstu sveiti tādā. Nākamo nedēļu visu.